Mēs ziņās šorīt jau vēstījām, ka šodien Rīgā ieradīsies Starptautiskās enerģētikas aģentūras delegācija. Šīs vizītes mērķis ir prezentēt ziņojumu ar rekomendācijām Latvijas enerģētikas politikas attīstībai. Un uz sarunu turpmākajās minūtēs mums pievienojas klimata un enerģētikas ministrs Kaspars Mēlnis. Labrīt. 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 Iestāšanās procesu Starptautiskajā enerģētikas aģentūrā Latvijā tiešām sāk pirms pusotra gada. Tā laikā bija jāizpild konkrēti nosacījumi, nu piemēram, arī jāiepazīst ar Latvijas enerģētikas politiku. Izstāstiet, uz ko pat labam balstās Latvijas enerģētikas politika, arī tā mūsu stratēģija? Tas, par ko mēs noteikti balstāmies, ir neatkarība un drošība, kā mēs viņu varam sasniegt. Patreiz ir redzami, ka tā sasniegšanas veicis reālākais ir atjauniem energoresursu, kas ir viens no tiem lielajiem balstiem, uz ko mēs ejam, uz ko mēs arī balstamies. Un no savas puses izvērtējam visu iespējas, kā mēs varam to procesu pātrināt, lai būtu ātrāk, vairāk pašiem savas zaļās ģenerējošās jaudas, kas nodrošinās ne tikai drošību un neatkarību arī, bet arī elektrības cenas zemākas mums visiem. Par to neatkarību runājot, no nākamā gada Baltijas valstīm ir paredzēts atslēgties no Brel elektrotīkla, kas pat labam valstis savieno ar Krieviju un Baltkrieviju, jo projām nu, ir tā kā skaidra pārliecība, ka bez aizciešanās tas tieši tā arī notiks? Patreiz viss iet pēc grafika, ja pagājušajā tika atnācis pirmais sinhronais komisārs, kas nodrošinās frekvences stabilitāti. Grobiņā jau tika uzstādīts, un līdz gada beigām atnāks vēl divi, kas ir pozitīvā ziņa tas, ka mēs apsteidzam grafiku plānoto. Līdz ar to patreiz, jā, viss iet pēc grafika, pēc noteiktā secībā. Nekas neliecina par to, ka varētu būt kaut kādas nobīdes no tā. Un te ir jāsaka, kas ir ļoti svarīgi, ir lielais Eiropas līdzfinansējums. Vairāk nekā 75% vispār ieviest iekārtās, lai mēs to spētu nodrošināt. Līdz ar to patreiz, teikt, jā, viss iet pēc savu grafiku un nav nekādu pazīmi, ka varētu būt kaut kādas problēmas vai aizķeršanās. Un tā pieslēgšanās tālāk Eiropas tīklim, tur ir droši vien daudz juridisku, politisku, arī tehnisku jautājumu. Jā, protams, patreiz pie tā visvairāk strādā Lietuvas kolēģi, jo viņiem ir tiešais savienojums Lietuvas ar Poliju, kas nodrošinās arī to savienojumu ar Eiropu patreiz. Arī tur tiek apzināts viss, nevis apzināts, bet jau ir apzināts viss izaicinājumi, jo tiek noteikti darbs, lai tā notiktu raitāk, bez aizķeršanām. Un tas labākais veids ir tas, ka mēs pārslēgsimies, pat īstenies to nepamanot un nesaprotot, ka kaut kas ir noticis. Vai Latvija rēķinās arī ar iespējamām Krievijas provokācijām? Nu, piemēram, viņa Krievija negaidīs, piemēram, to 2025. Gadu atslēgs mums ātrāk? Tā ir realitāte, pie ko mēs apzināmies, ka tāda var būt, kas ir ļoti svarīgi, to apzinās arī visi iesaistītās puses un dienesti. Mēs arī veicām regulāras mācības, ne tikai Latvijas, bet arī Baltijas mēroga. Ja mēs atslēdzam, mums atslēdz visu kopā, līdz ar to ir svarīgi, ka mēs saprotam, kas notiek arī citās kaimiņu valstīs, un ko darīt, kāda ir secība, kas par ko atbild. Un arī tādā, ka mēs viens otru atbalstam un spējam dublēt viens otru funkcijas arī nu, kaimiņu valsts. Līdz ar to tas ir ļoti būtiski. Es teiktu, jā, ir izspēlēts scenārija, esam gatavi un ļoti ceram, ka tas nepiepildīsies. Ja rīt 28. Maijā kaut kas tāds notiktu, mums būtu viss kārtībā? Elektrība mums būtu, un būtu, protams, kaut kādas nieces un kaut kāda zināma, nu, teiksim tā, nu, nelabvēlīga aspekta, protams, parādīsies, jo, nu, tas ir pasaprotami, tā ir diezgan komplicēta sistēma, tā pateikt, ka mēs visi pazudīs elektrību, nē, tā nav, elektrība būs, jautājums, protams, būs kaut kādas neērtības, lielākas, mazākas, un tas ir diezgan sarežģīts, jo tas ir pats pa sevi komplicēts process, jo kaut vai vien no Krievijas mums ir 9 starpsavienojumi kopā, un tad jautājums, kur atslēdz, kur neatslēdz, kādas ir tās nieces, un tas varbūt sarežģīto procesu nedaudz. Mēs vairākārt arī esam runājuši arī jau par vēja parku attīstību, par to, ka šajā ziņā esam iepalikuši no kaimiņiem. Tagad zināms, ka iedzīvotāji, kuru īpašumi atradīsies blakus turbīnām, nu, ka plānots viņiem izmaksāt kompensācijas, vai ir zināms, jau nezinu, to kompensāciju apmērs, vai ir diskutēts par to, jā, mehānismus, kā tas notiks, cik tas būs, un vai ir tā cerība, jā, ka tas varētu tiešām veicināt, nu, iedzīvotājus entuziastiskāk atbalstīt tos vēja parkus, arī tad, ja viņi ir nosacīti tuvu viņu mājā. Jā, šodien, kā redzu, 7. Maijā beidzās publiskā apspriešana noteikuma pēc tāda apkoposim ieteikumus, arī nu, kādi ir tie iebildumi, mēģināsim apkopot kopā un virzīt maksimāli ātri uz priekšu pēc tam, ka izvērtēt noteikumu. Tur jau ir atrunāts gan konkrētas summas, cik varētu būt. Mēs runājam par 2,5 tūkstošiem par uzstādīto megavatu. Nu, ideja viena vai turbīna no sākot mazat no 4 līdz pat 11 megavatiem, tad visi jau var reiķināt. No mūsu puses tas būs ikgadējs maksājums katru gadu ar fiksētu summu, lai apzinātos visu pirmkārt, lai būtu vienkārši arī iedzīvotājiem saprotam, ar kādām summām viņi var rēķināties arī pašvaldību, jo tas finansējums dalās būtībā uz pusēm, puse pašvaldību, puse vieta iedzīvotājiem, kas dzīvo līdz 2 km rādījusam.
Un tādā ziņā mēs arī ceram ļoti uz sabiedrību pašvaldības iesaisti par to, ka varbūt lielāku pretimnākšanu, jo tas ir labs, stabils ienākums arī pašvaldībām, zinot pie tā situācija, kāda ir patreiz, ka finansējumi ir ļoti smagnēji visiem. Es teiktu, ka tā ir laba iespēja, un kas ir ļoti svarīgi, ka mums vajag apzināties arī to lielo kopējo pienesumu. Un te uzstādot jo vairāk, mēs uzstādām vēja turbīnas un generāciju lielāku, mums ir pašiem energo drošība, energo neatkarība. Mēs arī saskatām, ka tas ir tas enerģētikas veids, kas var nodrošināt arī patreiz Latvijas pilnībā pašpietiekam enerģijas kopienai. Bet šie vēja parki atradīsies uz sauzemes, jūrā? Patreiz mēs varētu skatāmies uz vēja parkiem, kas atrodas tieši sauzemē. Jo tie ir tie projekti, kas ir aizgājuši tālāk un ir augstākas gatavības. Viņus var ātrāk uzsākt būvēt, un mēs jau skatāmies, ka tur ir daudz procesu iet jau, ja ne pabeigt, tad jau beigas stadijā, kā tas pats ietekmes vidnovērtējums, un jau iet publiskās apspriešanas. Un tagad arī daudzās pašvaldībās publiska apspriešana vairāk tāda ir varbūt nogaidošā stāvokļa, ja grib saprast, kāda būs tā atbalsta iekārta sistēma, kāda būs tie maksājumi tāds tās lietas. Bet es arī gribētu vēl papildus pieminēt, runājot par neatkarību, noteikti aicinātu arī uzņēmējs apskatīties uz neto uzskaita sistēmu, to, ko mēs no 1. Maija tāk strādāt. Jau daži uzņēmēji ir pieteikušies, tā ir iespēja samazināt rēķinus. Te noteikti aicinātu katram uzņēmējam apjautāties savam enerģijas tirgotājam, kādas ir iespējas viņam samazināt rēķinus un iestāties neto norēķinus uzskaitas sistēmā, tādā ziņā samazināt. Jo jaunā sistēma, to, ko no 1. Maija jau strādā gan uzņēmējiem, gan iedzīvotājiem, kas ir ļoti pozitīvs mērķis, kas palīdz samazināt. Kāpēc es jautāju par šiem vēja parkiem jūrā, jo redz, pieņemsim, pagājušā gadā vismaz Pāvilosnieki teica, ka neatbalstītu tad, ja šo vēja parku būvētu 15 km attālumā no krasta, jo tur redz vēja turbīnas bojātu skatu, vai ar šādu viedokli arī tiek var rēķināties, un vai šāds arguments ir pamatots, jūsprāt? Noteikti ir jārēķinās, un sākumā ir jārunā ar sabiedrību ar iedzīvotājiem, ir jāizskaidro arī izkādi tie pienesumi, labumi gan sabiedrību kopumā, gan iedzīvotājiem, un te ir noteikti jāizvērtē sākotnē ir ietekmes vidu novērtējums, kas patreiz noteikti, lai vispār saprastu, var vai nevar tur būvēt, un kāda ir ietekme uz vidi. Tur arī tiek veikta ietekmes izvērtējums arī kopēju ainavismas, tiek saprasts. Un ir jāatzīst, ka jā, ainavas mainās, un tiem mēs varam priecāties vai bēdāties, bet no laiks iet uz priekšu tāpat kā saules paneļi, viņi vairāk parādās ceļa malās un uz lauksaimniecības zemes. Tas jau var to skatu maina. Protams, tāpat kā arī, ja kaimiņš uzliek uz jumta saules paneļus vai savā dārziņā, arī tas maina skatu ierasto. Ir jāsaprot, tā ir lielais jautājums, vai mēs kā sabiedrība ejam uz priekšu. Gribam to lēto zaļo elektrību, mēs gribam ražošanu gan par konkurējošām enerģijas cenām, gribam arī pašu savus elektrības rēķinus ar mazākajām summām, tad tas ir tas risinājums, kāds ir iespējams, lai to sasniegt. Jā, iepriekšējās intervijās ar citīt panāju tieši par vēja parkiem teicāt, ka būs ļoti smagas sarunas ar pašvaldībām, iedzīvotājiem, uzņēmējiem, tad tā arī tas viss faktiski ir bijis, tāds smagnējums. Sarunas bija ļoti smagas, jo ļoti sarežģīti bija dabūt to kompromisu variantu vispār par kādām atbalstu summām mēs runājam, jo skaidrs, ka pašvaldība grib lielāku summu, saprotams. Uzņēmējs saka, kaut kādā zinām brīdī ir griezti, kad mēs vairāk tas ekonomiski neatmaksājās, un tas bija sarežģīti atrast to balansu. Es domāju, ja tagad pajautās ne pašvaldība, ne uzņēmēji, neviens nav apmierināts, tas ir kompromiss, tas ir skaidrs. Ar iedzīvotājiem, jā, tās sarunas ir ļoti smagnējas, bet es gribētu teikt, ka nav tā, ka viņas ir neiespējams arī pašam braukājot pa reģioniem, runājot ar iedzīvotājiem, un tas, kad ir liela starpība to, ko tu varbūt, es arī pats veicu tādu aptauju, parasti uzstājies, ka sākumā sarunas, kāda ir tā attieksme, tad sarunas beigās, ka tu esi izstāstījis tos pienesumus gan par to kopē ekonomiku, un tad parasti lielais jautājums, ko es jautāju, labi, ja mēs uz tiem vējiem neejam, a ko tad? Tad mēs tā arī paliekam, ja mēs saprotam, kāda varētu būt tā ietekme pēc 5 gadiem. Kad Lietuva, Igaunija ļoti spēcīga, citas Eiropas valsts aiziet to ceļu, mēs paliekam nopakaļ, bet tad nepārmetam neviens citiem, tikai paši sev, ka mēs to nevēlamies. Un tad tā sanāk, jo tā nav, jā, mainīsies, piekrītam. Un te atkal parunāt ar citiem cilvēkiem, saka, ka man patīk izskatās ļoti moderni. Braukāt jau pa Eiropu vai pa Lietuvu, man liekas, ka ļoti labi iedarās ainavā. Līdz ar to tie viedokļi dažādi, un te ir jārunā cilvēkiem jāskaidro, un es domāju, ka ir jāiet uz priekšu, un iedzīvotāji mums ir ļoti gudri un saprotoši, un ja visi atprot, ka ir jāiet uz priekšu. Te es vairāk pat balstos uz jaunatni, jo tie būs tiešām tie jaunie cilvēki, kas arī dzīvos Latvijā, un tad, ja viņi uzskata, ka tas ir pieņemam, jā, ka tas ir tā vērts, ka viņiem vajag gan tās darba vietas, gan to lai tu enerģiju, es teiktu, tad ejam.
Skaidrs, nu, lai izdodas šis skaidrojošais darbs un, protams, arī visi praktiskie darbi, lai tās vēja turbīnas pēc iespējas ātrāk tiešām arī griezties. Paldies, ka atnācāt. Paldies.